Kas notiek cilvēkā un kā viņš ir gatavs par to komunicēt? Tie ir jautājumi, ko festivālā Homo Novus savā debijas izrādē uzdod vizuālā māksliniece Kate Krolle. Sen pamestu pirmskara laikā celtu Pārdaugavas fabriku viņa pārvērtusi par svētnīcu, lai tur meklētu gaismu patiesības tumsā. Izrādē tikpat kā nav vārdu un pašā tumšākajā ēkas daļā pagrabstāvā skatītāji var satikt tēlu, kurā iejūtas beļģu aktieris Viktors Dumonts. Izrāde ir par to, kā mēs dzīvojam, ka reizēm bez domāšanas steidzamies uz priekšu, līdz dzīvē notiek kas neparasts un tev jāspēr solis atpakaļ, taču tad tu saproti, ka dzīve tāpat turpinās. Es gribētu, lai cilvēks vienkārši padomā par sev būtisko vai sev, to, kas notiek viņā pašā. Kaut kādā dzīves kontekstā, ikdienas kontekstā, kas tad paliek pāri vai kas tad ir aiz tā ikdienas konteksta. Tagad parasti tikai latviešu sakam vārdi. Šī gada festivāla vadmotīvs ir valoda, uztvere un balss, un tieši par to vistiešākajā nozīmē ir dramaturga Matīsa Gricmaņa un tamilu režisora Ahilana Ratnamohana darbs Ārzemnieks, kas ir viena no valodas triloģijas izrādēm, un pirmizrāde piedzīvos ceturtdien. Turklāt Ahilans izrādes vajadzībām ir pat apguvis latviešu valodu. Es mācos latviešu valodu kopš februāris. Jā, un es esmu šeit tagad 4 nedēļu. Jā. Vai bija grūti latviešu valodu iemācīties? Jā, grūti, bet ne tik grūti. Izrādes dalībnieki ir ārvalstnieki no Ukrainas, Indijas, Grieķijas un citām valstīm, kuri Latvijā dzīvo jau gadiem. Mums ir iespējams piedzīvot tādu ļoti dīvainu sastapšanos ar cilvēkiem, kuri līdz šim bija neievēroti. Un tas, kā mēs esam kopā strādājuši, līdz šim ir arī bijis. Tā ir tāda uzzināšana vienam par otru. Taču vakar pēdējā izrāde aizvadīta Rīgas augstākajā punktā televīzijas turnī, kur britu režisors Endijs Filds ar vietējiem bērniem kopā iztēlojās, kāda būtu Latvijas galvaspilsēta pēc 30 un vairāk gadiem. Visiem izrādes dalībniekiem sākumā tiek izdalītas ierīces, kuras atskaņo bērnu vīziju par nākotnes Rīgu. Tā vīzija, vismaz mūsu gadījumā, bija ļoti līdzīga kā Simpsona filmā, kad pa virs ir vāciņš un virs vāciņa notiek vienas lietas un zem vāciņa notiek pārējās lietas. Endijs līdzīgs izrādes jau veidojas arī Jaunzēlandē un Ēģiptē, nākošā taps Ķīnā un režisors teica, ka katra reize ir pavisam citāda. Te galvenais uzsvars bija uz draudzības tiltu veidošanu, par to, ka bērni grib nosargāt laiku, ko pavadām sarunājoties viens ar otru klātienē. Kā saglabāt cilvēcību, lai arī tehnoloģijas mūs dažkārt šķir. Startautiskais jaunā teātra festivāls Homo Novus norisināsies līdz sestdienai un kopā jau pēc kārtas 13. Festivālā šogad pirmizrādu piedzīvos 6 jaunie studējumi. Zāne Brikmane, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.